Latvijas dzelzceļā gandrīz 10 gadus vadītāji ieņēma ne tikai valdes locekļu, bet arī prezidentu vai viceprezidentu amatus. Par amatiem prezidenta padomē bija noslēgti darba līgumi, kas dod vairākas priekšrocības, piemēram, darbiniekus. Atlaist nav tik vienkārši kā atsaukt valdes locekļus. Darba līgumi arī nodrošināja, ka atlaišanas gadījumā var noslēgt apjomīgas kompensācijas par nestrādāšanu pie konkurentiem, kas vairākkārt arī notika. Valsts kontrole 2020. Gada revīzijā konstatēja, ka dubultu amatu dēļ uzņēmuma vadītāji varēja saņemt papildus samaksu par vieniem un tiem pašiem pienākumiem. Pēc satiksmes ministra Tāļa Linkaita iesnieguma prokuratūra sāka kriminālu procesu, izmeklēšana veica knabi. Krimināla procesā aprēķināts, ka 6 gadu laikā valstī nodarīti zaudējumi 1,5 miljonu eiro apmērā. Prokuratūra sīkāk lietu nekomentē, taču apstiprināja, ka summā iekļauta gan daļa ikmēneša algas, gan kompensācijas pēc atlaišanas. Apsūdzības par ļaunprātīgu dienesta stāvokļu izmantošanu mankārīgā nolūkā prokuratūra cēluši 4 personām – Uģim Magonim, Edvinam Bērziņam, Aivaram Strakšam un Ērikam Šmukstam. Magonas uzņēmumu pameta 2015. Gadā kukuļņemšanas apsūdzības dēļ. Bērziņš un Strakšas aizgāja 2019. Gadā pēc konflikta ar satiksmes ministru Tāli Linkaitu. Savukārt Šmukstu Linkaits nekritizēja. Viņš valdē palika līdz pagājušā gada janvāra vidum, kad Latvijas dzelzceļš paziņoja, ilgadējais valdes loceklis Šmuksts iesniedzis atlūgumu. Iemesls paziņojumā minēts nebija, tikai padomes priekšsēdātāja Jāņa Langes pateicība un laba vēlējumi turpmākajās gaitās. Vēlos pateikties Ērikam Šmukstam par darbu un novēlēt veiksmi un panākumus turpmākajās gaitās. Tagad gan Latvijas dzelzceļš, gan Langi apstiprina, ka Šmuksta aiziešanas iemesls bija apsūdzība. Šmuksta kungs no šī iesniedz atlūgumu padomēja ar lūgumu atstādināt viņu no valdes locekļa amata pienākuma pildīšanas šī te uzsāktā krimināla procesa dēļ, lai nenodarītu iespējamu reputācijas risku Latvijas dzelzceļam. Mēs uzzinājām par to, ka Šmuksta kungam ir piešķirts status ierosinātā krimināla procesā, un, protams, padomas prāt, tas nebija savienojams ar valdes locekļa amatu. Un tādēļ Šmuksta kungs arī pats arī vērsās ar iesniegumu padomē, un padoma akceptēja to, ka Šmuksta kungs atkāpjas no Latvijas dzelzceļa valdes locekļa amata. Jūs viņu mudinājāt? Nu, mēs arī saskatījām to, ka tas nav iespējams apvienot darbu šādā statusā Latvijas dzelzceļa valdē. Tomēr Šmukts patiesībā uzņēmumu nepameta. Valde lēma viņu iecelt par tehniskās vadības direktoru pienākumu izpildītāju. Tas ir amats, kas uzņēmuma struktūrā atrodas tieši zem Šmuksta iepriekš ieņemtā valdes locekļa amata, kas atbild par tehniskās eksploatācijas jautājumiem. Vieta bija brīva, jo iepriekšējais tehniskais direktors Egils Feldmanis dažus mēnešus iepriekš tika pārcelts jaunizveidotā valdes padomnieka amatā. Valdes priekšsēdētājs tobrīd bija Māris Kleinbergs. Viņš intervijai nepiekrita, taču telefona sarunā uzsvēra, ka Feldmaņa pārcelšana padomnieka amatā nekādā veidā neesot saistīta ar vietas atbrīvošanu Šmukstam. Padomnieks valdē bijis vajadzīgs Rail Baltica jautājumiem. Langi tikmēr norāda, ka pats pēc Šmuksta atlūguma pieņemšanas nav zinājis, ka viņš uzņēmumā paliks strādāt direktora amatā. Valde par to informējusi vēlāk. Langi uzskata, būtiskākais, lai Šmukts vairs nepārstāv uzņēmumu kā valsts amatpersona. Latvijas dzelzceļa valdes priekšsēdētājs arī vērsās padomē un informēja, ka šīs kompetences, kas ir Šmuksta kungam, vairāk kā 30 gadus strādājot Latvijas dzelzceļā un ņemot vērā arī viņa kontakts ar kaimiņu valsts dzelzceļiem, lai nodrošinātu sekmīgu šos kravu pārdājumus, ka šīs kompetences būtu jāsaglabā Latvijas dzelzceļa iekšēnē. Mēs, protams, aicinājām Latvijas dzelzceļa valdi meklēt aizstājēju, meklēt aizvietotāju, lai varētu šīs kompetences atrast arī kaut kur citur un attiecīgi šīs kompetences nepazust no Latvijas dzelzceļa, bet nu, cik mēs esam runājuši ar dzelzceļa valdi, tas nav tik viegli izdarāms. Padomi izsludināja konkursu uz Šmuksta atstāto valdes locekļa amatu tehniskās eksploatācijas jautājumos, taču piemērotu kandidātu nav bijis. Tagad amats ir likvidēts. Latvijas dzelzceļā uzsver, ka Šmukstam nav piemēroti drošības līdzekļi, kas liek viņam ieņemt direktora amatu. Vienlaiks uzņēmums norāda, ka Šmuksts ir tikai pienākuma izpildītājs un drīzumā uz amatu varētu sludināt konkursu. Pašlaik tiek pārskatīti arī šie tehnoloģisko procesu vadības funkcijas un līdz ar to tādā pārskatāmā nākotnē varētu tikt izsludināts konkurss arī uz šīs jomas vadītāja amatu. Savukārt uz jautājumu, vai Šmukts paliks amatā arī notiesāšanas gadījumā, skaidrs atbildes vēl nav. Šādā gadījumā tiks izvērtēts un noteikti pieņemts
uzņēmuma labākajām interesēm atbilstošs lēmums. Pats Šmukts intervijai nebija pieejams, jo atradās komandējumā. Viņu un pārējos krimināla lietā apsūdzētos tiesāt sāks aprīļa beigās Kurzemes tiesā Liepājā.